Čau, draugi! Šodien es jums pastāstīšu par DJI produktiem, par DJI Mavic 3 multispektrālo. Tā, vērsim vaļā koferīti, skatīsimies, kas mums nāk komplektācijā. Tā, varam vaļā. Lūk, pults, DJI Enterprise pults, tieši tāpat kā termālajiem. Tad, skatāmies, tā pats drons, lūk, šāds te. Jā, kā arī tāpat kā termālajiem nāk tie paši lādētāji un vadi, kā arī, protams, viena baterija komplektācijā. Tā, pastīsimies vēl, kas šeit ir. Tā, jā, pamācība tieši tāpat kā termālajiem, kā arī vadi, jā, un 6 spārni. Tieši tāpat kā visiem Enterprise droniem, mums ir nepieciešams C2 marķējums. Tā, varbūt tagad nedaudz par pašu dronu. Pastāstīšu, kādas ir iespējas, ko varam iegūt, kur varam izmantot. Kā arī par pulti. Tā, lūk, šādi te izpakosim dronu. Tā, noņemsim aizsegu sensoru. Tā, lūk, šāds te drons, ko es uzreiz redzu, kas varbūt atšķirās no termālā un no cita Enterprise drona. Lūk, šis te sensors. Tas ir saules sensors, lai, kad jūs veicat jūsu mērīšanas datus, kā visur laikapstākļi mainās, un tad ar šo sensoru jūs dienas laikā mainās apgaismojums, tāpēc lūk, nepieciešams šāds te sensors, lai jūsu dati būtu precīzi. Tad, kas vēl var būt, kā redzat, varbūt šim nāk uzreiz RTK moduls. Viņam jau nāk standarta komplektācijā. Termāliem jūs varat iegādāties atsevišķi šādu veidu RTK moduli. Protams, jūs varat arī izmantot bez, bet tad jums ir, varbūt, jūs veicat kaut kādas mērīšanas darbus, varbūt nepieciešams ir markas, lai visu iegūtu ar precizitāti. Jā, pults tieši tāda paša kā termālajiem, arī izmantojot DJI pilot programmu. Tur jūs varat redzēt jau tiešais te datus, multispektrālos datus. Jums multispektrāliem sensoram ir gan parastā kamera un 4 kameras. Katrai kamerai ir 5 megapikseļi. Tieši tāpat kā termāliem dronam, jūs viņu varat arī izmantot vienkārši veicot ortofoto, jo viņam ir parastā kamera. Kamera šim ir atšķirās nedaudz no termālā. Viņam ir 20 megapikseļu kamera. Un nedaudz arī atšķirās laiks par 2 minūtēm. Ar šo jūs varēsiet nolidot tikai 43 minūtes. Nedaudz mazāk, bet tad, protams, tas rādītājs ir arī bezvējā. Vēja laikā tas būs, protams, atkal nedaudz mazāk, bet tas ir atkarīgs no laikapstākļiem. Lidošanas ātrums ir tieši tāds pats. Parastajā režīmā 15 m/sekundē un sporta režīmā 21 m/sekundē. Tad, ko jūs varat iegūt? Jūs varat iegūt multispektrālus datus par kādu no jūsu objektiem. Varbūt tā ir meža teritorija, kāda lauksaimniecības teritorija, un tad jūs varat veikt jūsu misiju. Varat izvēlēties, vai jūs vēlaties izmantot gan, vai kameru un multispektrālās kameras, vai tikai kameru. Un, ja jūs izmantojat arī multispektrālo kameru, tad jūs varat pēc tam iegūt datus par jūsu objektu, vairākos krāsas spektros. Tad jūs varat arī, piemēram, redzēt jūsu veģetācijas veselības stāvokli, kā arī kaut kas interesants, ko es pamanīju, ko DJI piedāvā. Varbūt nolidojot kādu no jūsu meža objektiem pēc multispektrāliem datiem, jūs varat automātiski analizēt un noteikt, kur jums atrodas koks. Programma automātiski norāda koka atrašanās vietu. Un tādā veidā jūs
teiksim, jums nepieciešams saskaitīt kokus vai kādam citam nolūkam, tad jūs varat veikt uzmērīšanu ar šo te dronu. Pēc tam programmā apstrādāt datus un automātiski iegūt koka atrašanās vietu, kas ir varbūt tāds noderīgs rīks, ko jūs varat izmantot. Jūs varat arī, kas var izmantot šo dronu? Var arī izmantot mēnieki, lauksaimnieki, mežniecībā var izmantot daudzpusīga izmantošanas spējas. Protams, varbūt mēniekiem, kur to izmantot. Jūs varat vienkārši izmantot jebkuram jūsu topogrāfiskai uzmērīšana, tieši tāpat kā termālo, jūs varat vienkārši nolidot parasto kameru, iegūt ortofoto, iegūt punktu mākoņu no jūsu objekta, kā arī, ja jums varbūt ir parādās kāds objekts varbūt kāds lauksaimnieks jums pajautā vai nevar viņu laukus nolitot tādā veidā, jūs varat iegūt tādā veidā jūs varat izmantot šo multispektrālu dronu un parādīt lauksaimniekam, kas notiek ar viņa ar objektu veģetāciju vai ar augiem, kas viņiem tur aug. Tā kā daudzpusīgas izmantošanas spējas. Protams, varbūt pirms tam redzējāt video par Mavic 3 Enterprise, kas arī viens no Mavic 3 klases droniem. Enterprise, protams, viņam ir tikai kamera, bet ja jūs iegādājaties kādu no šiem droniem, jums nāk papildus sensors un papildus iespēja, kur to izmantot. Varbūt parādīsies papildus vairāk objekti un varēsiet veikt savus darbus. Tā kā tas arī viss par šiem te DJI produktiem. Papildus informāciju vairāk par tehniskām specifikācijām un par cenām jūs varat redzēt mūsu mājaslapā. Atcerieties, protams, jūs tur varat piereģistrēties, varbūt piešķirs jums kaut kādas atlaides. Un atcerieties, arī vēl tur var abonēt, lai redzētu jaunākos jaunumus. Un, protams, kā arī sekojiet Instagramā mums līdzi. Protams, YouTube'ā spiežat abonēt, spiežat laiku, iekomentējiet kaut ko. Un paldies par jūsu uzmanību. Tā.